To varēs redzēt Free Latvijas YouTube kanālā, kā viņas to darīja. Super! Labi, nu jau...
Kā vienmēr
Sajā, ja brāmaņi augstajā kalnā, tu dari tu. Sakara zobenu svētajā kokā, tu dari tu. Svētajam kokam ir deviņi sāri, tu dari tu. Tikzara galā ir deviņas stopas, tu dari tu. Tikzara galā ir deviņi ziedi, tu dari tu. Tikzara galā ir deviņas sūras, tu dari tu. Vittite pārņēmā vienu, tu dari tu. Aiznesa mīvāra šūkuru lēj, tu dari tu. Varbūt mēs viena varam, jo man tek no jūsu lietas tas virsū. Un man kamera, man liekas ir kamera, saprotiet, man, es nevaru stāvēt tā. Tu dari tu. Mēs varam atkal.
Lai
fragmentu padomāju. Jāni nāca kalni jāni, lielu kaktu metēlī. Nāc, dieviņi, saņemiesi, šauras manas durvis. Nāc, dieviņi, saņemiesi, šauras manas durvis. Dieviņi, stāvēj aizvākiem, nosvīdušu tumeli. Dieviņi, stāvēj aizvākiem, nosvīdušu tumeli. Dieviņš nāca kaidietāji, lielu plaktu metēlī. Dieviņš nāca kaidietāji, lielu plaktu metēlī. Thank you.
Сегодня и вновь
Lietuva. Trinku. Thank you.
an die Wesen Utgards. Ihr seid hier nicht und alle, die uns Übles wollen. Ihr seid hier nicht willkommen. Bleibet fern. Gut ist die Zeit, da wir uns versammeln, woher auch immer die Wege uns führen. Wir werden gerufen vom Land und dem Himmel, um das Feuer von Neuem zu spüren. Du kamst und dachtest, alleine zu stehen, hast voller Zweifel zurückgeschaut. Doch in unserer Mitte hast du dich gefunden, fremde Gesichter waren schnell vertraut. Herdfeuer wieder entfacht, alte Götter sind neu erwacht. Herdfeuer, Licht in der Nacht, hat uns zusammengebracht. Heil Asgard! Paldies, pārstājumā Vācī, un tālāk mēs dodamies iepriekiem. Děkujeme ti za tento krásný moment, Kubo. Díky všem elementům, vodě, ohni,
na pozemí větru. Naši Bohu, vám všem, kež medicína a láska, budou život je s vámi. Sláva rodu! Sláva! Sláva! Slavo Arie. Você quer comer o quê? Sim, essa aí agora que tá aqui. É que falta só a última, eu Não, só vamos para trás. Tá todo mundo voltando. Vai ser a vida,